Burtiski dažu mēnešu laikā stropu mežs ir mainījies līdz nepazīšanai. Mūžzaļo priežu vietā meža parkā reigojas kailas galotnes. Tā ir kaitēkļa priežu audžu tīklapsenes ietekme uz mežaudzi. Šis kaitēklis, kas barojas ar priežu skujām, mežā tika atklāts 2013. Gadā. Kopš tā laika tīklapsenes mežā ir būtiski savairojušās. Pēc zinātnieku domām, 70 līdz 80% skuju zaudējums prietēm ir sīkums smagāki gadu. Noteikti 90%, bet pat šādā situācijā koks ir spējīgs izdzīvot, ja vien tas neatkārtotos gadu no gada. Ja vienu gadu noēd pilnībā skujas, koki izdzīvo, ja vienu gadu noēd visas skujas, ja tas, tā defiliācija, skuju zudums ir vairākus gadus no vietas, tad kokiem paliek ļoti bīstami un lielākā daļa no viņiem nokalst, ja ir vairākus gadus tā pilnīga defiliācija. Un ja tā defiliācija, tad skuju zudums ir vis 90%, tad parādās liels risks, kad sekundārie kaitēkļi te varētu viņus nomaitāt, ir lūksni grauži. Tīklapsenes ir izplatījušās aptuveni 200 hektāru platībā. Tuvāko 3 nedēļu laikā komunālās saimniecības pārvaldes speciālisti izvērtēs zaudējumus, ko ir nesuši šie kaitēkļi. Pēc tam notiks sanitārā meža izciršana. Komunālā saimniecība ļoti aktīvi pavasarī skatās, kur ir svaigi kalstošie koki un tos kokus vēl cārā, lai tie lūkšņgrauži vēl te nevairotos un nebūtu papildus kaitējums. Šovasar zinātnieki pirmo reizi ciņā ar tīklapseni izmantoja citu kaitēkli – trihogrammu, un pēc pirmajiem apsekojumiem kaitēklis ir veicis zināmu ietekmi uz tīklapsenes populāciju, tomēr tā nav pietiekama. Šis efekts šķiet ir lielāks nekā mēs pat sagaidījām, bet ņemot vērā, ka mēs izlaidām ļoti nelielā teritorijā praktiski uz dažiem kokiem, tad tas, protams, neatstāja ietekmi uz visu populāciju, bet no eksperimentālā viedokļa mums ir tagad zināšanas, ka tas, ka kāda efekta mēs varam panākt. Tie koki izskatās ievērojami zaļāki salīdzinot ar blakus kokiem. Pirmajā reizē mēs pieļāvām vairākas kļūdas, mēs mācāmies, tā kā tas ir arī kaut kas jauns. Ja mums būs nepieciešams vēlreiz to izmantot, mēs to varēsim izdarīt efektīvāk un varbūt arī lielākās platībās. Papildus pētījumiem mežā zinātnieki paralēli turpina pētīt tīklapsenes attīstības posmus laboratorijas apstākļos. Zinātniskie pētījumi un eksperimenti meža glābšanai turpināsies vēl vairākus gadus. Pēc iepriekšējās pieredzes, jo līdzīga situācija 80. Gados bija Krāslavā. Tīklapsenes stropu mežā ir apmetusies uz ilgu laiku.